Viss teritorija ir šāda piedrazota. Visa mala šitā ir netīra. Šitā grupa viss ko darīsta, ja? Nu ko, sadalt maisus pa diviem. Sadalam pa diviem uz pāri vienu maisu. Nu, pa visā malač, super! Nē, citā mēs neliekam, mēs tagad pabeigsim šito malu, un tad krāmēsim kaudzēt, cik tam mums ir sanās. Oi, saplīs! Nu, nākam palīgam meitenēm, te maisi neizturēja. Tiekam čupā, lai mēs redzam, cik mums daudz ir sanācis. Jūras arī. 100 neizmētājs. Paga, paši arī paliek tas klāt pie tiem maisiem. Viss bija? Nu, ir. Cik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 9 maisi ar gružiem. Un vēl muca pilna gandrīz. Super! Tur ir 2 maisi. Nu, daudz esi savākuši, maleči. Aiz vien paskatīties, ja? Tur vēl, man liekas, tie maisi salikt, ne? Tā. Piekārstu valsts skolinieki savākuši ir ap stadionu gružas, kas pusgadi ir sakrājušies kā no vasaras. Nu, tas mums būs tagad ļoti forši, tīrs te viss būs, varēsim smukt sportot. Un pasargās no kādām sabojām. Jā, nu paldies, bērni. Jā. Viss, pietiek filmēt. Tas kā neies arī? Protams.